Ir 1975. Gada decembris, un visa stendas selekcijas un izmēģinājumu stacija svin svētkus, jo 36 ģimenēm ir piešķirti dzīvokļi jaunuzceltajā daudz dzīvokļu mājā. Un arī šogad selekcija svin, jo šai pašai mājai ar nosaukumu Ezerkrasti aprit 50 gadi. Kā jau dzimšanas dienā, arī šoreiz neiztikt bez dāvanām, un uz apaļo jubileju tā gana apjomīga. Māja nosiltināta un ietērpta jaunā skaistā fasādē. 2020. gadā nodibinājām mājas biedrību, un tad pamazām sākumā uzkrājām naudu, kā teikt, mājas uzkrājumu, un tad jau 2023. gadā jau kopā nācām, lēmām, vai varam startēt kādā projektā, un jā, bija šī Eiropas Savienības projektu iespējas, un tad kopīgi lēmām par uzsākšanu. Pagājušajā gadā uzsākām, un šogad ir uz skaistu māju jau. Es domāju, ka mēs gan kā pašvaldība, gan ik viens tautsnoda iedzīvotājs varam lepoties un cerēt, ka būs arvien vairāk tādu cilvēku, kas uzņemās atbildību gan par to vidi un teritoriju, kurā mēs dzīvojam, ne tikai par mājas siltināšanu, bet par to visu kopā, arī par to emocionālo vidi, kas šeit savukārt līdz ar to teritorijas sakārtošanu nāk komplektā. Kā jau dzimšanas dienā ierasts, ciemos ierodas viesi, un arī šeit kopā uz salidojumu sanāca gan visi pašreizējie mājas iemītnieki, gan arī tie, kas mājā reiz dzīvojuši. Mēs neesam tādu skaitu cilvēku uzņēmuši mūsu sētā. Mēs esam svinējuši Jāņus, tad mēs esam ap 40 bijuši, bet šeit jau ir jau tuvu 100. Mums pat ir atbraukusi meitene no Zviedrijas speciāli uz šo salidojumu. Ir atbraukuši no Ventspils, no Rojas, no Rīgas. Jā, noteikti vēl no kaut kurienes, ko mēs pat vēl nezinām. Svinības iesākās ar koncertu, kura laikā debesis svētīja mājas iedzīvotājus ar bagātīgu lietus šalti. Taču brīdī, kad koncerts tuvojās izskaņai, lietus pierima un viesi varēja doties mājas pagalmā iestādīt hortenzijas stādu atmiņām. Vasarai netipiski trāknajā laikā visus sildīja atmiņu stāsti par kopā piedzīvotām. Šeit veidojušās skaistas draudzības, kas ilgst vēl šodien. Tāda īsta bērnības garša mums bija, un ir skaists silts atmiņas par šo te, kā mēs šeit, ko mēs tik neesam darījuši ilgi, pagrabos, treptelpās. Tieši šeit, kur mēs stāvam, vienmēr bija sporta spēles. Mums bija kaļimbambam nāc spēkoties. Mēs spēlējām krāsās, ceļazīmes. Atceries, kā mēs spēlējām ceļazīmes, kur mēs nelīdām, ko mēs nedarījām. Un daudz kas ir, ko mēs nevaram stāstīt, jo mums tepat dzīvo vēl vecāki. Un draugi un radi, un mēs nevaram to stāstīt daudz ko. Dzīvojam kopā, visi gājām, kādreiz bija jaunāki, tad gājām ballēs, gājām Jāņos, gājām visur. Tagad tā drusītiņi visi vecāki palikuši, tanākuši jaunāki dzīvot ir. Jauniem ir, bet viņi mūs neatstāja, viņi mūs aicina vienmēr uz visiem, uz Jāņiem un uz visām izdarībām. Ezerkrastu iedzīvotāji teica, ka mājās slēpjas kāds neizskaidrojams spēks, kas vilina atpakaļ. Daži iedzīvotāji, kuri dzīvo citā pilsētā, min, ka domas par atgriešanos piezokas arvien vairāk un vairāk. Nīceta Anna Stariņa, Arturs Reinholds, TV9 Pakalni, speciāli RTV.